Labvakar, laikziņās. No Somijas un Krievijas pierobežas stiepjas atmosfēras fronti, kas vietām nes nokrišņus. Un tuvākajā diennaktī no Atlantijas okeāna ciklons sasniegs Lielbritāniju un tuvākajā naktī un arī dienā Lielbritānijā un daudzviet Francijā un arī Eiropas centrālajā daļā ir gaidāmi nokrišņi, tāpat vietām pastiprināsies arī vējš. Par gaisa temperatūrām kādas gaidāmas Eiropas lielākajās pilsētās. Atēnās rīt plus 18 būs neliels mākoņu daudzums un nokrišņi nav gaidāmi. Budapeštā plus 16, Nelīs, Romā līdz plus 18 grādiem. Apmācies un lietains laiks ir gaidāms Marseļā, tur plus 16, Lisabonā un Madridē gaisa temperatūra līdz plus 18 grādiem. Līs arī Parīzē, gaisa temperatūra plus 17, plus 15 Londonā un Briselē. Nokrišņi nav gaidāmi Berlīnē, tur gaisa temperatūra sasniegs plus 17 grādus. Varšavā plus 15, Viņā līdz plus 13 grādiem. Silta diena ir gaidāma Maskavā, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20 grādiem. Par laikapstākļiem Latvijā, tad šonakt Latvijā neliels mākoņu daudzums, nokrišņi nav gaidāmi. Valsts austrumos gaisa temperatūra vietām pazemināsies līdz mīnus 2 grādiem un ir gaidāma arī salna. Citviet valsts austrumos gaisa temperatūra no 0 līdz plus 4. Valsts centrālajā daļā plus 1 plus 2, Kurzemes vidienē līdz plus 1 grādam. Siltāka nakts ir gaidāma Kurzemes piekrastē līdz plus 4 plus 6 grādiem un valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš. Rīt dienā starp mākoņiem daudzviet uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš, kas pastiprināsies brāzmās līdz 10 metriem sekundē. Gaisa temperatūra Kurzemē no plus 10 līdz plus 13, valsts centrālajā daļā plus 14 plus 15, Vidzemē un Latgalē no plus 10 līdz plus 15 grādiem. Rīgā šonakt neliels mākoņu daudzums, nokrišņi nav gaidāmi un gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Valdošais būs mērens rietumvējš un rietumvējš saglabāsies arī dienā. Dienā Rīgā starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 13 plus 15 grādiem. Par laikapstākļiem kādi gaidāmi turpmākajās dienās jau stāstīšu panorāmā turpinājumā raidījums Gatavo dabā.